Re, viss ēters ir te! Bet daudzas ģimenes gaida brīdi, kad varēs justies mierīgāks par saviem mazajiem bērniem. Proti paziņojumu, ka vakcīnas pret Covid var saņemt arī par 12 gadiem jaunāki. Šodien pēc ministru kabineta sēdes veselības ministrs Daniels Pavļots prognozēja, ka bērnus no 5 gadu vecuma Latvijā varētu sākt vakcinēt decembra beigās. Un plašāk par to stāsta Ģirds Zvirbulis. Kā skaidroja veselības ministrs, Latvijā bērns no 5 gadu vecuma pret COVID-19 sāks vakcinēt tikai pēc attiecīga Eiropas zāļu aģentūras lēmuma, kurš sagaidāms šīs nedēļas beigās. Visticamāk, tas būs atbalstoši, bet pēc tam vēl jāpasūta un jāpiegādā speciālās bērniem domātās Pfizer ražotās vakcīnas Comirnaty. Līdz ar ko no tas konkrētais datums par to, kad Latvijā varētu būt pieejama vakcinācija bērniem no 5 gadu vecuma līdz 11 gadiem, šobrīd nav precīzi atbildams, ja, bet to mēs katrā ziņā centīsimies noskaidrot un domājams, ka tas varētu būt decembra beigas. Arī eksperti ieskatā vakcinējamo vecuma grupas paplašināšana, iekļaujot bērns no 5 gadu vecuma, būtu atbalstāma. Jo lielākā iedzīvotāja daļa ir neuzņēmīga pret infekciju vai imūna, jo mazāk vīrusam iespējas izplatīties, vismaz izraisīt tādi smagu saslimšanas gadi. Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes asociētā profesore Liliāna Civjāne, atsaucoties uz novērojumiem ASV, kur vakcinēti jau aptuveni 3 miljoni bērnu vecumā no 5 līdz 11 gadiem, uzsver. Bērniem šajā vecuma grupā blaknes esot krietni mazāk nekā pieaugušajiem. Tas, ko redz, blaknes ir vidējiem vecuma cilvēkiem. Drusku mazāk veciem cilvēkiem, kuriem droši vien tā imuna sistēma jau ir ļoti tāda strādājoša, ilgstoša, ja? Un mazāk nekā pieaugušiem, vienkārši pieaugušiem ir bērniem no 12 gadiem, 12-18, ko mēs tagad jau vakcinējam, un maziem bērniem vēl mazāk. Tai pašā laikā vīrus apdraud bērnus nemazāk apieaugušos. Pēc slimību profilakses un kontrolas centra datiem kopš pandēmijas sākuma Latvijā bērniem vecumā līdz 9 gadiem inficēšanās ar COVID-19 konstatēta vairāk nekā 16 tūkstošos gadījumu, bet pusaudžiem vecumā no 10 līdz 19 gadiem gandrīz 26 tūkstošos gadījumu. Bijuši arī smagi saslimšanas gadījumi. Šī gada maijā Latvijā sāka vakcinēt 16 un 17 gadīgus pusaudžus, kopš jūnija sākuma arī 12 un 15 gadīgus bērnus. Līdz šim brīdim pilnu vakcinācijas kursu pabeiguši jau 41% bērnu vecumā no 12 līdz 15 gadiem un 59% jauniešu vecuma grupā 16 līdz 17 gadi. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.